Labrīt, jā, septembris atkal kļūst arvien bagātāks ar vēl vienu Latvijas nacionālo rekordu. Vakar Daugavpilī gaisa temperatūra sasniedza 26,8 grādus un kopumā, ja skatās, kopš septembra sākuma jau ir laboti trīs visas Latvijas maksimālās gaisa temperatūras rekordus, nemaz nerunājot par katras novērojuma stacijas, gan drīz 80 karstuma rekordi jau ir uzstādīti kopš septembra sākuma. Jāpiebilst gan, ka šodien gaisa temperatūra Tur būs nedaudz zemāk un visdrīzākais 19. Septembra siltuma rekords netiks sasniegts, bet, protams, šis te karstais, arī sausais laiks sev līdzi nes, nu, zinām atbildību no iedzīvotājiem, kuri plāno doties kādā savās ikdienas aktivitātēs, un šeit es vairāk tieši domāju par došanos dabā, mežos, galvenokārt Latgales dienvidu austrumos, dzeltenās pakāpes brīdinājums par augstu uguns bīstamību, tā kā dodoties pie dabas jābūt uzmanīgiem, atbildīgiem, un tad jau viss būs kārtībā. Par laikapstākļiem, kādi ir šobrīd, tad šorīt valsts lielākajā daļā ir izveidojusies migla un arī Latvijas vides ģeoloģijas un metroloģijas centrs ir izplatījis dzelteno brīdinājumu par miglu, kas saglabāsies līdz pulksten 9 no rīta. Tas apgrūtina braukšanas apstākļus šobrīd. Ar katru stundu kļūs arvien labāk, tomēr tuvākajās minūtēs un tuvākajās stundās vēl jārēķinās, ka daudz viet braukšanas apstākļus apgrūtina migla. Un redzamība dažviet sarukusi no 100 līdz 300 metriem. Zemāka gaisa temperatūra šobrīd ir valsts austrumos, Vidzemes augstienē, no 8 līdz 11 grādiem. Siltāk šis rīts ir Kurzemē, kur gaisa temperatūra 13-14. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas pirmajā pusē tātad vēl daudz vietas saglabāsies migla, bet dienas gaitā debesis skaidrosies un uzspīdēs sauli. Nokrišņi šodien nav gaidāmi un gaisa temperatūra paaugstināsies no 18 līdz 20 grādiem, valsts dienvidos līdz 24-25. Rīgā šobrīd migla, gaisa temperatūra 13-14 grādi, dienā gaisa iesils līdz 20-21 grādam un vēl rīta stundās arī Rīgā saglabāsies migla, bet dienas gaitā debesis skaidrosies, uzspīdēs sauli un nokrišņi nav gaidāmi.